Gadu gaitā mainījies gan Rīgas maratona medaļas materiāls, gan dizains. No 2007. Gada medaļas dizainā noteicošais bijis Rīgas bruģis, un tā tas turpinājās 5-6 gadus. Medaļa ir kaut kas tāds ārkārtīgi īpašs priekš dalībniekiem, un tāpēc likās, ka kāpēc, lai nevis mēs vienkārši bleķi gabalu uzlikt sev uz pleciem, bet lai tas būtu mākslinieka radīts, īpašs mākslas darbs varbūt tas, un tas vēl piedotu Rimi Rīgas maratona medaļā kaut kādu īpašāku svaru. Medaļas dizaina mākslinieka uzrunāšanā noteicošais ir tā brīža aktualitāte un arī Aigara Norda komandas savstarpējā apspriešanās. Nav nemaz tik daudz maratonu, kur katru gadu ir cits mākslinieks, kas tomēr darbojas pēc salīdzinoši tāda brīva uzstādījuma. Ja mūsu galvenais uzstādījums ir Rīga un skriešana. Un, lai ko tas arī nozīmētu māksliniekam. Un pēc tam viņš nāk ar dažādiem variantiem. Mēs sakam, jā, mums patīk šis variants, labāk ejam uz priekšā. Šī gada Rīgas maratona medaļas autors ir grafiķis Paulis Liepa. Iedvesmoja pats maratons kā tāda kustība. Tā pamata ideja pašā manētā ir, ka tas ir veltījums izlietajiem sviedriem, jo tas pamattēls ir tā sviedru pile. Dizainā. Tur ir tas apļa elements, bet viņš nevis noslēdzās tas aplis, bet viņš it kā ir ar to domu, ka viņš ir turpinās jaunā līmenī, nu, ka viņš neatgriežas sākuma punktā, bet tas ir jau solis pretī nākamajam izaicinājumam. Tas ir aizraujoši katru gadu gaidīt, kāda tad būs tā nākamā medaļa, kas būs mākslinieks, un tas, protams, ir arī zināms risks no mūsu puses, jo nevienmēr visiem viss patīk, kad īpaši var runiet par mākslu. Vieniem patīk var klasiskākas lietas, pieņemsim 18. Gadā, kad mums bija Milde, tad liekas, ka nu tā ir visu laiku labākā medaļa. Ne, bet citi saka, nē, mums patīk kaut kas laikmetīgāks. Kā jums, kā māksliniekam, ir sajūta, ka jūsu mākslas darbs būs pieejams tik lielam cilvēku skaitam? Tas ir tā jocīgi, bet tas īsti nedarbojās tādā domu procesā. Tas ir tad, kad tas patiešām arī notiks tajā maratona dienā. Es arī pats centīšos noskriet kādu gabalu, lai tiktu pie tās medaļas, bet tad arī droši vien tas viss, šis punkts kļūst tā, to varēs tā izjust uz savu sādu. Pie medaļām tiks jebkurš, attiecīgi es ieteiktu izbaudīt procesu un ļauties skaistajām Rīgas ielām un nepārspīlēt un izbaudīt to tiešām kā svētkus. Ilze Skudra, Edgars Bite, Latvijas televīzija.